Pirms diviem gadiem sākoties augstai inflācijai procentu likmes, Eiropas centrālā banka cēla vairākas reizes, visbeidzot pērnā gada septembrī sasniedzot jaunu visu laiku augstāko robežu. Un tas ievērojami paaugstināja kredītu maksājumus, pieaugot naudas cenai. Tam sakojas vairāk nekā pusgadu ilgs laiks, kurā likmes nav mainītas, un šodien ilgi gaidītais samazinājums. It is now appropriate. Tagad ir atbilstoši samazināt monetārās politikas ierobežojumu pakāpi pēc 9 mēnešu procentu likmju nemainīšanas. Tomēr prognozēs par to, kas gaidāms tālāk centrālās bankas prezidenti daudz neiegrima un skaidrus signālus par nākotni nedeva. Mēs turpināsim ievērot uz datiem balstītu un katrai sapulcei individuālu pieeju, lai noteiktu atbilstošu ierobežojuma līmeni un ilgumu. Lai gan Latvijā inflācija jau krietnu laiku ir zem ECB kārotajiem 2%, eirozonā kopumā joprojām tā nav. Tādēļ procentu likmju samazināšanas ceļš visticamāk būs lēns un pakāpenisks, norāda ekonomisti Latvijā. Pēdējie dati par Eiropas inflāciju rāda, ka mēs neesam līdz tiem 2% nonākuši, 2,6% maijā, kas ir vairāk nekā tika gaidīts un vairāk, protams, nekā mērķis. Plus vēl algas aug. Samērā strauji, līdz ar to pakalpojumu cenas aug strauji, un tas viss liecina, ka mēs neesam to cīņu vēl uzvarējuši. Ko šis samazinājums nozīmē kredītņēmējiem? Īsākā termiņā neko, jo Euribor likmēs šo gaidāmo samazinājumu bankas ieceno jau kādu laiku, taču labās ziņas ir tās, ka samazinājumi varētu būt gaidām arī turpmāk. Tas varētu iedot tādu pārliecības stiprināšanos. Es domāju, ka tas varētu ar nedaudz uzlabot tādu kopējo skatījumu arī Latvijā. Bet, protams, lai dotu būtiskāku ieguldījumu, ir jāredz tam, ka šī tendence jau ir tādā pārliecinošāka. Eksperti sagaida, ka ECB savas likmes uz leju šogad varētu pārskatīt vēl divas vai trīs reizes. Krišs Kairs, Olfs Peršavits, Latvijas televīzija.